て。Labvakar! Labvakar, laika ziņās! Nedēļas sākumā Latvijā debesis brīžiem skaidrojās nevien dienu laikā, bet arī naktīs. Līdz ar to atkal varējām novērot kādu optisko parādību, ko sauc par mēnesi halo. Šādu te riņķi ap mēnesi, kas arī rodas tāpat kā halo ap sauli, spalda mākoņos esošajiem ledus kristāliem laužot mēnesi gaismu. Un šī parādība gan šķiet nedaudz retāka kā tas halo, ko varam redzēt arī dienas laikā, bet krietni retāks šķiet negaiss, ko varam piedzīvot ziemas laikā. Un šādu negaisu piedzīvojām 10. februāra rītā, kad augstā atmosfēras fronte šķērsoja Latvijas teritoriju. Virs siltajiem Baltijas jūras ūdeņiem veidojās gubu mākoņi, un tie savu līdzi nesa nevien spēcīgu snikšanu un puteni, bet arī vairākas zibens izlādes. Visvairāk zibens izlāžu fiksēts Rīgas apkārtnē, taču jāmin, ka negaiss ziemā notiek teju ik gadu, un vidēji februārī tiek fiksētas 13 zibens izlādes, bet šoreiz to bija krietni vairāk ir 10. Un tā kā jau minēju, tad negaiss arī līdzi sev nesa nelielu snikšanu, bet joprojām noturīga un bieza sniega kārta saglabājas valsts austrumos. Dagdas meteoroloģisko novērojumu stacijā sniega segas biezums sasniedz 26 cm, alūksnē 18 cm, bet citvietā austrumos sniega segas biezums vērstās no 5 līdz 15 cm. Savukārt rietumos Kurzemē jau lielā daļā sācies meteoroloģiskais pavasars, un par to liecina arī dabā novērotais. Jo pirms nedēļas, 5. februārī, sākās solārais pavasars, bet nu tā tad esam ceļā uz šo te meteoroloģiskā pavasara sākumu arī citviet Latvijā. Un arī dienas kļūst arvien garāks, un šodien dienas garums jau bija 9 stundas un 17 minūtes. Bet nu vairāk par to, kā ir laikapstākļi Eiropas lielākajās pilsētās. Lielā daļā Eiropas laikapstākļus nosaka anticiklons, Madridē laiks saulains un tur 12 grādu silts. Londonā arī bez mākoņiem un nokrišņiem, tur temperatūra ap 12 grādiem, Berlīnē 8 grādu silts, bet Viļņā 3 grādu un arī lielākoties mākoņains laiks savukārt Skandināvijā. Arī mākoņi ir vairāk un tur laikapstākļus nosaka aizejošs ciklons. Arī pie mums turpmākajās dienās atmosfēras spiediens pakāpeniski paaugstināsies, līdz ar to nokrišņu būs maz, un sīki nokrišņi gaidāmi tikai dažviet valsts austrumos naktī un dienā, galvenokārt slapšnieks un sasalstošs lietus. Naktī debesis lielākoties aizklās bieza mākoņu saga, valsts lielākajā daļā laiks būs sauss un gaisa temperatūra būs no mīnus 1 līdz plus 3 grādiem, siltākam laikam saglabājoties valsts vidienē un valsts rietumos. Vējš būs lēns, līdz ar to daudz vietas sabiezēs migla un dūmak, un tas var apgrūtināt braukšanas apstākļus. Migla un dūmak var saglabāties arī rīta stundās, līdz ar to šoferīšiem arī tad jābūt īpaši uzmanīgiem, un gaisa temperatūra dienas laikā paaugstināsies līdz plus 1, plus 6 grādiem, un siltāka diena gaidām valsts rietumos, kā arī valsts vidienē, bet valsts austrumos temperatūra vēl svārstīsies ap plus 1, plus 4 grādiem. Dienā pūtīs lēns līdz mērens rietumu puses vēžu, bet piekrastē tas būs brāzmains. Rīgā gan nakts, gan diena aizritēs ar sausu laiku, tomēr arī galvaspilsētā laiks būs miglains un dūmakains, naktī temperatūra ap plus 1, plus 3 grādiem, bet dienā gaiss iesils pat līdz plus 6 grādiem. Arī tālākajās dienās Latvijā nokrišņu būtiski nav gaidām, jo atmosfēras spiediens paaugstināsies un debesis arī bieži skaidrosies. Līdz ar to saulainu brīžu būs visai daudz, tomēr naktīs vēl joprojām lielā daļā valsts pieturēsies sals. Naktī uz otrdienu gaisa temperatūra būs no mīnus 3 grādiem valsts austrumos līdz plus 3 grādiem piekrastē, dienā plus 1, plus 7 grādi un siltāka diena aizritēs Kurzemē. Savukārt trešdienas naktī gaisa strauji atdzisīs debesīm skaidrojoties, un vietām gaisa temperatūra pazemināsies pat līdz mīnus 10 grādiem, savukārt dienā 0, plus 5 grādi. Nedēļas otrajā pusē atmosfēras spiediens Latvijā atkal pazemināsies, līdz ar to debesīs sabiezēs mākoņi un daudz viet sagaidīsim nokrišņus. Gan lietu, gan arī slapju sniegu. Naktīs joprojām sals, bet dienu laikā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs no 0 līdz plus 5 grādiem, savukārt austrumos vēl gaidāmi nelieli mīnusi. Un līdzīgi laikapstākļi gaidām arī brīvdienās. Nokrišņu un mākoņu būs daudz, temperatūra naktīs nedaudz zem 0 grādiem, bet dienā virs 0. Šovakar laika ziņās tas viss, lai jums patīkams vakars. Visu labu! Paldies, Ilze! Tev arī daudz mīlestības!